Šajā rītā sniega dēļ braukšanas apstākļi visā valstī ir apgrūtinoši. Autovadītājiem pie stūras jābūt uzmanīgiem. Ceļi ir slideni un arī snikšanas laikā redzamība var pasliktināties. Rīts vēss, gaisa temperatūra valsts austrumos vidzemē pazeminājusies pat līdz mīnus 7 grādiem. Citvietā ir no mīnus 2 līdz mīnus 5 grādiem, bet piekrastē ap 0 grādiem. Vējš ir lēns līdz mērens un pūš no dienvidu puses. Gan no rīta, gan arī dienas laikā daudz vietu Latvijā ir gaidāmi nokrišņi. Sniega segas biezums vietām palielināsies par 2 līdz 5 centimetriem. Un arī diena būs mākoņaina, bet arī vēsa. Vienīgi valsts rietumu un centrālajā daļā temperatūra nedaudz pakāpsies virs nulles. Un tā kā tur būs siltāks, tad dienas laikā iespējams arī slaps sniegs. Rīgā arī ik pa laikam gaidāms sniegs, gaisa temperatūra šodien galvaspilsētā būs ap nuli. Un sals pieturēsies arī turpmākajās dienās, un tā kā ciklona ietekme būs jūtama arī līdz pat nedēļas beigām, tad Latvijā bieži gaidāms sniegs. Gaisa temperatūra kā naktīs, tā arī dienu laikā būs zem 0 grādiem.